Kristu, tu, kas esi manī un ikvienā katrā, reiz kādā senā dzīvē mēs tikāmies tā, ka man bija iespēja ieskatīties tavās acīs un mēs pat sasmaidījāmies. Tagad, šajā laikmetā, varu tevi tikai sajust. Vai tikai? Nē, tas nav tikai just, ticēt un zināt, ka tu esi manī, ka katrs cilvēks nes tevi sevī. Jā gan, šī apzināšanās vēl nav nostiprinājusies manī pilnīgi. Nereti manas domas aizlido un nomaldās, bet tu neļauj man ilgi klīst. Tu visas savas avis sauc atkal mājās. Kristu, mācos tavu dvēseles tīrību, lai sajustu pasauli ar tavu sirdi. Lūdzu tev skaidru prātu runāt tavā valodā un redzēt visu ar tavu acu gaišumu. Soli tev augt sava gara spēkā, lai paveiktu tos uzdevumus, kurus es kā dvēseli iecerēju paveikt uz planētas Zemi. Ļauj man sirdsmierā būt uz mana ceļa, lai rāmi un apzināti speru katru savu soli un modri laikus pamanu maldu zānceļus. Un pateicos par man doto svētību veselumā būt. Kristu, atļauj atzīties. Esmu domājusi, kā skanēja tava balss tad, kad tavas kājas staigāja pa šo planētu pirms daudziem gadiem. Un tu varēji runāt ar katru cilvēku sadzirdami. Kā skanēja tava mīlestība un maigums toreiz. Kristu, zinu, ka šajā dzīvē mans apzinātais gājums pie tevis ir visai nesens. Paldies par iespēju tuvoties tev arvien vairāk, dziļāk, patiesāk. Pateicos, ka jūtu tevi sevī un citos cilvēkos. Ar iekšējo redzi vēroju, kā tu vienmēr stāvi līdzās man un ikvienam cilvēkam. Tavs stāvs ir viegs un lēnprātīgs un kluss, un tu vienmēr gaiši smaidi ar nedaudz puspievērtām, mirdzošām acīm. Tās pauž kādu senu noslēpumu, pēc kura tik ļoti ilgojas un tiecas katra dvēsele uz zemes. Kristu, vai esmu tagad kā pusvārdā, kā pussolī pie tevis? Man ir jautājumi, uz kuriem tu vēl vien neatbildi. Un daudz ko man izprast vēl vajag, bet atkal pateicos, ka man ir dāvāts ceļš, kuru eju. Cik labi, ka manā dvēselē deg guntiņa, kurš nerimstoši ved pie tevis. Šī guns ir no avota, kā ceļa maize no mājām, dzīvei uz zemes. Noliecos pateicībā un sūtu mīļus sveicienus. Mans ceļojums izdodas kopā ar Kristu. Un atkal būs kāda lapa mūžības grāmatā, kāds stāsts par ceļu pie tevis.